Nav karsti. Aga. Es teiktu, es nezinu, viņi bišķiņ sausāk, kā es domāju, ka viņi būs. Hello! Es esmu tik excited, labi, ar Kasparu ļoti runāju. Labi, es sākšu ar pirmo lietu. Es pēdējā video teicu, ka šogad netaisīšu santmas, jo tāpat tās es neko aicēt nedaru. Un tad es labi runāju par vispār, par to, kā es jūtos saistībā ar video filmēšanu un visu to un visu to. Un tad man vakarā Austra uzrakstīja, un viņa teica tā kā, ka viņa rīk šogad gaidīja santmas. Un viņa runāja par to, ka pat tagad, kad tā kā ir Covid, protams, un daudz ko nevar darīt, un daudz cilvēku vienkārši tā kā sēž un neko vienkārši burtiski nedara. Un tad viņa teica, ka tieši šie arī būtu tā kā iespējami izmantot šo laiku, lai es pamēģināt darīt lietas, kuras mēs pamēģinājis darīt, lai tur kaut ko, tur vairāk tur sāktu vingrot mājā, lai tur gatavot, vai nu ir ā, ko darīt, tā kā, lai tu katru to dienu tā kā pavadi, kā, nu tā kā, Austras vārdiem bija laikam godam nodzīvot, man liekas, viņa teica, vai kaut ko tādu. Un es pat ļoti iedvesmoju, es domāju, bet tiešām tā kā, es nezinu, šeit man ir daudz motivācija, man ir daudz enerģija, tad arī viņa runāja par to sevis salīdzināšanu ar citiem, tad viņa teica, Sant, what the fuck, saņemies, un loži tā, bet tas bija tas summary, ko es varētu pateikt. Un viņa ļoti iedvesmoja, un es atzinu, ka es aizīšu santmas kā santmas, bet es vlogošu, es ar šeit nevlogošu katru dienu, bet, jā, es nezinu, ka tas middle ground starp santmas un vienkārši vlogošanu. Es domāju, ka cieši vlogošu šajā laikā. Un man ir pāris jaunumi, ko jums pateikt. Pirmkārt, es nopirku savu iPhone. Es nezinu, es nezinu, es excited! Jo man, es neesmu pirmkārt pasāks no iPhone cilvēks. Nekad nav bijis iPhones. Nekad dzīvē. Otrkārt, es vēl nekad nepārkstu tā kā dārgus telefons, jo es vien nekārāk samērāk saplēju, esmu kaut ko izrīju. Man tā kā, es nezinu, kas man bija žādi, ka šeit ir daudz naudu, lai pirkstu dārgu telefonu. Un šogad man bija tāds, nē, Santa, tu, es nezinu, man vienkārši ar to šo arī slēkmēt blīlai par to, kad mans telefons slēk karas, jo man ir Huawei P30 Lite, un es pirku Huawei P30 Lite, tikai šogas var nopirku. Jo man iepriekš es biju Huawei P20 Lite, man ļoti patika, bija perfekts telefons, par nevarēju sūdzēties, bet šajā telefonā es teiku, karas Spotify, man neiet Spotify, tad telefons karas, un es saprotu, kāpēc. Pēc man uzstāja pilnīgi tāds pats telefons, viņai nekars viņš, es nezinu, kāpēc man tā kā, jo man arī nav tā, ka man visi atmiņi būtu pilnīgi kaut kas tam vajadzīgs. So, jā, man tā jau bija no pirmās dienas, un tad es domāju, es laikam sevi tā kā paltināšu uz Ziemassvētkiem un uzdāvināšu savu iPhone. Un es vakar pasūtīju iPhone, un es šodien braukšu viņam pakaļ, un man ir tāds, es nezinu, šo pārāk excite, ir man nekad nav bijis iPhone, es pārnemāk, es nezinu, kas viņa jādara. Nezinu, kādā valodā man arī būs jārunā, bet jā, un šeit krāsojos, jo man vienkārši ir, es nevienu tādu motivāciju, tāds labs garas stāvoks, man gribas labi izskatīties, tāda pozitīva enerģija, pozitīvs vāb. Vēl viena lieta, saistībā ar jauniem ierobežojumiem, es domāju, ka es brauktu piekdien pie Austras ciemos, jo tā kā tu var braukt pie cilvēku, kurš ir viens, un ja tu esi viens, lai jūs kā kopā satmatī pa mājas vienlīdzībā, un es domāju, es braukšu pie Austras. Bet tā kā brīvdienās, cik es sapratu laikumu veikalos, varēs tikai pārtikas pretis nopirkt, un es pēc skatīju pie Austras, mēs balinājām viņš matus. Un tie Austrai vakar tādu rakstu, mēs nevarēs nopirkt balinātāju pēdējā brīdī, varbūt man jau tā kā tagad viņu veik un kaut ko tamlīdzīgu. Un tad šodien es domāju, ka es vēl ieši pie frizieru izbalināšu matus. Es pēc nevarēju pie frizieru, man varēju pašai tur kaut ko maharēt un darīt, un man ieši arī bija stāksts, es ar pie frizieru, viņš man izbalina tā kā es negribu, vai ka viņš pats kaut ko tā kā pakapojas. Bet es nezinu, esmu jau napilsētā, es gribu izmēģināt vietējās iet savas vietas, kur var darīt ar matiem vēl kādas pārvērtības. Tā kā tas ir jauns, un vēl man ir trešais jaunums. Daudz. Es ir priekšējā reizē pastāstīju par to aplikāciju Paimie kafiju, kas ir būtisks, tas pats, kas Patreons. Bet viņš ir tāds vairāk cute, es teiktu. Un kur tikai es varu man nopiek kafiju. Un man, es šodien arī pamodas, man bija pirmais cilvēks, kas man nopircis kafiju, bet, diemžēl, viņš man nezrasītījās savu vārdu, tā kā es nevaru viņu kādā ziņā apsveikt vai viņam kaut ko uzrakstīt vai aizsūtīt. Un man bija tāds, un es domāju, varbūt es arī varētu tajā
Man jau tagad ir ļoti daudz motivācijas, es nezinu, no kurienes viņa parādījās. Man liekas tik jauki, un GSM ir ļoti jauka un tādu motivējošu ziņu, un es domāju, ka es varētu tajā baimīja kafija, tur arī kā var arī tā, ka tu liec atsevišķi video, kur tikai tie cilvēki redz, un tur vēl ir nopikt tā kā Zoom zvanu, un domāju, ka tur viņam ir doma pirmajam video, ko es varu nosilmēt un tur ieliktu. Un tad arī es gribētu kādu dienu sasīt Zoom zvanu ar tiem cilvēkiem, kas mani tur atbalsta. Kā man liekas, būtu rītīgi cool. Un jā, tie pagaidām ir mani šodien jaunumi. Un šodien, jā, es jau gaidu spēkšu vēlāk, kad es arī iegu tomu te. Un es nevaru tik esmu saitēt un... Un pārāk daudz emocijas, man liekas. Un vēl tas vakar taisīja Eistams, kaut ko tajā Elfa kostīmā dejoju. Un tad tieši aktors tur nofilmēju, jo es viņu papršķirējuši, kad nofilmēju. Un es domāju, šeit būtu intro, tā kā šajā ziemas laikā maniem vlogiem būtu funny. Vēl viena lieta, ko es gribu piebilst. Ātri reklāma, bet labi nav reklāma, par šo nemaksās, vienkārši gribu ar to padalīties. Kopš izvilināju matus, man tā kā mati ļoti bēd, ļoti savs, ļoti bēd. Un es ar šo šampūnu no kondicionēs, man liekas, tajā drogu video rādīju, jo man bija no drogām, kad varu savu paņemt dažādas lietas un vesīt jau savu giveaway. Un tā kā man neviens nesatīties šo šampūnu, pat viņi izvēlējos drogās, disclaimer. Bet man ir šāds Macadamia šampūns un kondicionieris, viņš ir ļoti, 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 ļoti labs. Kopš izbalināju savas mātas, viņa tā kā gala bija sausi, bet es rekomendēju, jums ir ļoti savas mātas, šis ir ļoti labs. Es origināli gribēju ņemt to tīči, fiči, tādā, kā viņa sauc, džiči, kaut kāds tīči, es neatsošu, kā viņa sauc tādā lielā sarkanās pudelēs ar Max tīči, viņa sauc kaut kāds tādā lielā sarkanā pudelē, bedhead. Jā, šo TG Bedhead, tāds sarkans butilkas bija, butilkas. Un man nekārāk, viņš ļoti atgādina to šampūnu, viņš arī bija tāds bies un ļoti barojošs. Tā kā cilvēkiem, kuriem ir ļoti sabojāt matus, rekomendēju viņu. Hello! Es esmu Rīgā, es dabūju savu telefonu, viena iespēja, ko esmu bēdīga, ir tāda, ka viņš ir kaut iPhone'im ir kaut kāds jauns prikols, nezinu, kā to nosaukt, kad viņi gan 12. iPhone's, gan tagad 11. Tos, kas ir tā kā ražoti. Nu, kaut kāda jaunā sērija pārdod bez lādātāju un austiņām, ja lai nebūtu tā kā plastic waste, kas ir forši, bet es neesmu iPhone cilvēks, man nav ne iPhone austiņas, ne lādātājs man iepriekšējā telefona. Tā kā es neesmu priecīgi par to, bet esmu Rīgā, tā kā Artūrs, es tagad braukšu pie Artūrs, kurš biedra Artūra, labiek pāris sniekus, un Artūrs man palīdzēs tikt, es nezinu, darboties ar šo lietu, ieslēgt viņu un parādīt visu, jo man nav nejaus. Vienīgais teikt, man jāizbrauc līdz Artūram, un man braukt par Rīgu ir ļoti stressful. Man ir šausmīgs stress, jo es tā kā neesmu no Rīgas pati. Bet jā, tos mēs ciemos pie Artūra. Artūram ir piemīlīgākais suns pasaka. Ko? Es saka tā mamma. 5, 6, 4, 2. I'm a new bitch now. I am a new bitch. Ko tu tur dari? Es nezinu, es nesaprotu. Ir 8 vakarā, un es beidu, tad esmu mājās, un dodos tik exhausted. Bet es biju iepirkties. Es labāk dažas zinišanas lietas, vēl ir zinišanas lietas, bet dažas lietas, kuras gribētu rekomendēt. Tāpēc es to tagad darīšu. Nopirku arī plēvītes man telefonam. Viņu būs fan uzlīmēt. Jā. Bet pirmā lieta ir šīs tējas. Es viņas pirmo reizi nopirku, kad vēl kaut kādā 11. Vasē, man liekas, viņai bija akcija maksimā. Bet šodien viņam bija akcija Rimi, un šīs tur iepārē bija tās, wow! Šīs manas mīļākās, tā kā Ziemassvētku tējas. Nu, redzēs, ka tās uzvienojums ir marketāts kā Ziemassvētku, nu, viņas izstāsta ir tā Ziemassvētcīgas. Tā kā rekomendēju tās. Mājas, ābola, pankulkās, pankulkās, šīs ir manas mīļākās. Tad es nopirku šo, kas bija pārāk expensive, par ko es nāc priecīga. Very rīz, very rīz, un tad piens. Un ir šī white mango tēja, tagad es iebraucu topā iecevā. Ir šī white mango tēja, tā ir Artūra mīļākā tēja, viņš dar tikai šo. Un es viņu arī neatradu, tāpēc. Vēl es atklēju licitāru spēlmiņus, tos es šovakar pagašošu, došu rekomendācijas par šiem. Millenmirš,
Miller Milš. Viņš tik labs. Man jau sāk kakls un augsts Milleri mirš pa virsu. Vairs nebija meloni. Tad es nopirku Roltonu, es vairs nopirku iPhone, vairs nebūs naudi nekam. Tad es nopirku pelmeņus Artūram ar gaļu. Es teiktu, ka šie ir labi. Es atceros, kad es vēl ēdu gaļu, es bieži pirku šos. Man agrāk ļoti garšoja pelmeņi. Tā kā tā. Un man ļoti sagribējās Timbergs sulu, kamēr šī veikalā. Oh! Man ir grūti viņu turēt un liet. Nevarēju kamerā tāpat redzēt, kā es viņu turu. Esmu atpakaļ, un viena lieta, kas man nepatīk par šo te ir, viņi katrs ir plāstnesas šatādā. Un zinot, kāpēc, jo agrāk viņi bija kartonā. Es zinot, ka es viņu pirku, katra tā te bija savā, tā kā kartonā nepalikā kādā bieža te es ir. Liekas, viņi ir plāstnesā. Man liekas, cilvēks lai gāja no plāstnes uz kartonu, bet teik, es neloid. Es uztaisīju pelmeņus, Artūram es ielku vienkārši pelmeņus, bet sev es ielku ar šķidrumu, jo man patīk ēst pelmeņus kā zupīti. Es nezinu, vai tas ir weird vai nē, bet es nezinu, man tā tēti sēda, un tas arī tādu. Un cik sanīgs neesmu ēdus kā zupu, un es vegetāros pelmeņus, kur tikai tādus nebiju ieraudzījusi veikalos. Un tā kā nebija nekad nopirkusi savu. Memories. Karsta brokolis. Ir nice, ir nice. Viņi, protams, šeit dārs viņiem negaršo tā kā agrāk garšoja pelmeņi. Bet viņi ir labāk nekā, piemēram, ir tie dumplings. Ar dārs viņiem tos bijāras, bet viņi jau nav kā pelmeņus nevar vārīt. Viņus tā kā cep. Tā kā... Ok, es domāju, cik būs viss šodienai. Atā!